Tas kungs ar jums. Lasējums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Jānis 14. Nodaļā. Jēzus saka, jūsu sirdis vai neiztrūkstas? Ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums sacītu, ka es eju jums vietu sataisīt? Tad es būšu aizgājis un vietu jums sataisījis. Es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai arī jūs būtu tur, kur es esmu. Kurp noeju es jūs ceļu zināt? Toms viņam sacīja. Kungs, mēs nezinām, kurp tu eji. Kā mēs varam zināt ceļu? Jēzus viņam sacīja. Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie tēva, kā viens caur mani. Ja jūs pazīstat mani, jūs pazīsiet arī manu tēvu. Bet jūs jau viņu pazīstat un esat viņu redzējuši. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Pirms mazliet vairāk kā nedēļas, kādā uzrunā, ko sacīju viena tēlnieka bērēs, nonāca pie vismaz priekš sevis dziļākas izpratnes par to, kas ir augšām celšanās. Domājot par to, kas ir viena tēlnieka darbs, darbs ar akmeni, es aptvēru, ka ir kāda robeža, līdz kurai akmens ir akmens, bet pēc šīs robežas akmens sāk kļūt par to, ko tēlnieks no šī akmens veido. Līdz vienam brīdi mēs sakam, tas ir akmens. Bet pēc šīs robežas mēs sākam teikt, tas ir tas no akmens. No vienas puses joprojām akmens, taču ir radies kaut kas lielāks par akmeni. Tas ir sācis nest pavisam citu jēgu, izskatu, vārdu. Acīm redzami, tas ir sācis kļūt par to, ko tēlnieks no šī akmens izskaļ valkā. Ir pāriet viena robežais, kuras pārvērtība vairs nav noliedzama. Tā ir redzama, sataustāma, nevairs tas akmens, tur kaut kas cits. Un tomēr ļoti ilgi vēl, tomēr vienlaiks arī neredzama, jo darbs vēl nav pabeigts, tas vēl tikai viss top. Un domājot par šo pārvērtību ar akmeni, es sapratu, ka te taču runa par augšām celšanos. Akmens nonāk jaunā pakāpē, tas top augšām celts, tas iegūst savu īsto jēgu, uzdevumu, pabeigtību. Tā teikt, akmens ir devies uz priekšu, ieguvis lielāku par līdz šim savu jēgu, vēstījumu, nākotni. Jēzus augšām celšanās nav tikai reakcija uz nāvi. Nāve ir robežais, kuras Jēzus nonāk jaunā pakāpē, nezaudējot neko no tā, kas viņš ir bijis līdz šim. Augšām celts ir viss, kas nonāk šādā par sevi pašu, par dabisko, par parasto zemišķo, miesisko, parasti dvēselisko augstākā pakāpē, neko nezaudējot no tā, kas ir bijis līdz šim. Tais notrād, ar vislielāko cieņu un godbijību novērtējot visu to, kas ir bijis līdz šim. Augšām celts ir viss, kas ir piedzīvojis nāvi, bet ko nāve nav sagrāvusi, iznīcinājusi un nojaukusi. Vakar vienā sudrabkāzu svētbrīdī līdzīgā veidā iedomājos arī par attiecībām. Šodien ir ģimenes diena, mātes diena, par attiecībām vērts padomāt. Nu lūk, attiecības, kas ļāvušās lielā tēlnieka rokām, vienā brīdī nest sevī dievišķo vairāk kā ierasti cilvēcisko, neko no cilvēciskā nezaudējot, tās ir attiecības. Jā, divi cilvēki, gadiem ejot,
Kaut gan laiks tas nav vienīgais, protams, kritērijs. Divi cilvēki joprojām viens otram ir simpātiski, joprojām viņiem ir daudz kas kopīgs, joprojām viņi viens otram patīk, viņiem ir kopīgi uzskati, kopīgi dzīves uztvere, joprojām kopīgi tik daudz ko spēj darīt, un tomēr viņi mana, ka viņu abus satur kopā kaut kas lielāks nekā tikai cilvēciskās attiecības. Varbūt viņi vēl tam nezina vārdu, bet acīm redzami mana, ka no tā dabiskā cilvēciskā kaut kas top kā tevnieka darbs no akmens. Tas ir vienā brīdī kļuvis kaut kas nenoliedzams. Un tas nozīmē, ka attiecības ir iegājušas augšām celšanās pakāpē. Attiecības ir augšām celtas. Un tas mums jāatcerās, ka augšām celšanās nav, ka kaut kas ir beigts un pa gavam, un tad nu tagad tam tiek dot otra iespēja. Nu tā vairāk ir tāda kā reanimēšana vai varbūt atdzīvošanās. Un kādreiz attiecībām arī tas ir nepieciešams skaidrs. Kādreiz tiešām attiecības nonākušas tādā nulles punktā, ka tās ir jāreanimē ar veselu brigādi. Vai pat zem nulles līnijas, ka tās pat ir kaut kā jāatdzīvi. Kādreiz arī tas tā izdodas. Taču tam nav liela sakara ar augšām celšanos. Tam, kas ir beigts un pa gavam, ko vajag reanimēt un atdzīvināt, tam ar augšām celšanos ir maza saistība. Turpinot līdzību ar akmeni, varētu teikt, ka priekš akmens, tā augšām celšanās priekšvēstnesis ir, ka šis akmens jau ir tevnieku noskatīts un atvests uz darbnīcu. Joprojām tevnieks nav ķēries tam klāt, bet akmens sev ir lielajam darbam un pārvērtībai gatavs. Augšām celšanās nav priekš tā, kas ir beigts un pa gavam. Augšām celšanās ir priekš tā, kas ir dzīves un grib kļūt vēl dzīvāks. Augšām celšanās ir priekš tā, kas dzīvo pat mirstot. Tas, kurš neiemaina savu dzīvi pret izdzīvošanu. Augšām celšanās ir kaut kas priekš tā, kurš nebaidās zaudēt savu dzīvi, pat nomirstot. Tas to pamodināts jaunai dzīvei. Un es domāju, ka tieši šādi skanoša augšām celšanās nots jau īpaši ir jāsadzird šodien mātes un arī ģimenes dienā. Kas ir mūsu attiecības ar tiem cilvēkiem, no kuriem mēs esam radušies? Kas ir mūsu attiecības ar cilvēkiem, tās attiecības, kuras mēs paši esam radījuši un veidojuši? Vai šajās attiecībās ieskanās šī augšām celšanās nots? Vai šīs attiecības ir tikai kā tāds akmens, kas kaut kur guļ? Bet varbūt tevnieks ir jau ķēries klāt. Varbūt šajās attiecībās ir ienākusi augšām celšanās. Augšām celšanās ir nonākšana jaunā, līdz šim nepazīstamā pakāpē. Akmenim nebija ne mazākā nojaut, ko tevnieks no viņa radīs. Akmens domāja, tā tas būs līdz beigām, ka viņš tur kaut kur gulēs zemē ierakts, taču izrādās nē. Augšām celšanās ir nonākšana jaunā pakāpē. Bet pakāpes ir viens no tiem jēdzieniem, par kuriem mēs daudz esam runājuši un domājuši pēdējo gadu laikā, par pakāpēm, stadijām, posmiem, vai ne? Mūsu draudzes moto ir cilvēkiem ceļā. Taču ceļš nekad nav horizontāla un taisna līnija, kas savieno punktu A un punktu B. Un kad Jēzus saka, ka viņš ir ceļš, es tiešām pieņemu, ka te nav runa, ka viņš ir taisna līnija. Bet gan ceļš, vai pat taka, ar kāpumiem un kritumiem, ar līkumiem, ar salvainiem un ēnainiem posmiem, cauri pļavai, mežam, klintīm, akmeņiem, ceļš, kas sastāv no dažādām pakāpēm, pakāpieniem, posmiem, katrs savādāks. Un arī cilvēks tāds ir. Arī cilvēks nav taisnu līniju, no punkta A līdz punktam B. Jo starp to cilvēku, kāds viņš ir, kad viņš piedzimst un tiek svērts un mērīts, un to cilvēku, kāds viņš ir, kad viņš vecs būdams nomirst, tur taču pa vidu vēl kaut kas ir, vai ne?
Tur ir daudz kāpumi, daudz kritumu, līkumi, taisni posmi, tur ir daudz pakāpienu augšup un pakāpienu lejup. Ar šo cilvēku taču notiek kaut kādas izmaiņas, un tām izmaiņām ir kaut kāda jēga. Katrā ziņā cilvēka dzīvē nevajadzētu būt taisnai līnijai. Taču, kā zināms, ir cilvēki, kuri savu dzīves ceļu noiet, pat taisno. Viņi vienkārši iet, pat neizvēlas. Drīzāk piemērojas, pielāgojas, izdzīvo ar tiem citiem, kas iet un plūst uz priekšu. Vai šāda dzīve ir tas ceļš, kā sevi nosauca Jēzus? Dzīve, kuru tu vienkārši noej, aizpūsti citiem līdz, varbūt tas nav ceļš. Drīzāk kāds iepriekš paredzams maršruts, un tu esi tāda piekaba, kas vienkārši tiek citu vilkta. Dzīve laiks, kuru tu pavadējot līdz kādai plūsmai. Tur, protams, ir savs skaistums, sava nozīme. Un es domāju, ka mēs pilnīgi katrs kādu savas dzīves posmu esam tieši tā vienkārši plūduši līdz, nedomājot, neizvēloties vienkārši līdz. Un es pat domāju, ka mēs nevaram no tā izvairīties, ka tas tā notiek. Ja no tās pajumtes nepieciešamības, no tās bērna drošības sajūtas, ka tu piederi kādai lielākai plūsmai, kādam lielākam vilnim, kādai lielākai grupai, par tevi lielākai ģimenei, kopienai, vai kādiem apstākļiem, vai idejai, kas tevi veido, un kaut kas jau izveidojas no pilnīgi katra. Taču tad mums ir jāapzinās, ka dzīve tad vairāk līdzinās tādam akmenim, kurš ļauj, vai ar viņu kāds darbojas. Un ja tavā dzīvē gadās tādi labi tēlnieki pēdiņās, vai tie tavas dzīves ārie nosacījumi, iekšēji apstākļi, tādi mierīgi, saulaini, ar mazu vējiņu, un tad tur tam izpīd cauri kaut kāda jēga, kaut kāds uzdevums tev, tad varbūt arī tā iešana tīri neko. Taču tā ir vājuma spēle, jo ja tā negadās, un tavas dzīves tēlnieka pēdiņās tie nosacījumi apstākļi ir haotiski, vētrāini, nekontrolējami, samudžināti, un nekāda jēga, nekāds virsuzdevums neizspīd cauri, kā saule neizspīd cauri tumšiem mākoņiem, tad var gadīties, ka dzīve, it īpaši tās nosvēgumā, tev atklājās, kā joprojām neiztaisīta un tukša, tā arī nekur nepakāpusies. Tā arī nemaz pie īstās radīšanas nemaz netikusi. Augšām celta dzīve ir tā, kura tikusi pie tās īstās radīšanas, tā es varētu teikt. Cits starpā, ja runājam par pakāpieniem, viena no nedaudzajām vietā Bībelē, kur tie tiek pieminēti, ir Jēkaba sapnes, kurā viņš redz kāpnes, pa kurām eņģeļi staigā augšup lejup. Jēkabs redz sapnī, vai vīzijā kādu izaicinājumu, kādu iespēju, kādu uzdevumu, viņš redz dzīvi, kura tālu pārsniedz iešanu līdz pat visapmierinošākajai plūsmai. Un tad es teiktu tā, lūk, dzīvi ieraudzīt kā kāpnes, tā ir Dieva dāvana. Un tas ir, ko gribu jums visiem, bet jo īpaši šodien iesveitītajiem jaunajiem draudzes locekļiem vēlēt. Un jo īpaši svētdienas skolas audzēkņiem, kuri gan te nav klāt, bet ir visiem citiem arī, kuru dzīve tikai atrodās netā no sākuma, mans vēlējums ir dzīvi ieraudzīt kā kāpnes. Varbūt, ka kāpnes, tas ir Jēzus ceļš. Nevis taisne, nevis līnija. Savu dzīvi nevis noiet, bet kāpt, kas vienmēr ir izvēle. Iet nevis parasto, dabisko, vispār pieņemto, vairuma akceptēto ceļu, bet izmantot kāpnes. Un varbūt tikai pie šādas izvēles patiešām cilvēks un viņa dzīve kļūst par vēstnesi, ko arī nozīmē tulkojumā vārds eņģelis. Mēs gan to parasti netulkojam un varbūt tāpēc arī pazaudējam, ko tas īsti nozīmē. Jo tikai eņģeļi Jēkaba sapnī ir tie, kas kāpj pa kāpnēm augšup un lejup. Pārējie aizplūst ar plūsmu. Bet daži izvēlas citu ceļu. Kādi izvēlas kāpt? Tāpēc izvēlēties arī to jūs paši, lai tiktu augstāk. Augstāk par sevi, augstāk nekā tu esi, augstāk nekā tu vari tikt vienkārši ejot. Jo augšām ceļās nevis dzīve, kas beidzas, kas izdveš pēdējo dvašu,
bet dzīve, kas pat beidzoties grib sākties un būt, un grib kāpt, nevis padoties. Šī griba ir ļoti, ļoti svarīga. Patiesībā šī griba ir kā tādi jā vārdi iesvētībās. Mēs dzirdējām, viņi teica jā, jā, jā un vēlreiz jā, un tie bija jā vārdi dzīvē kopā ar Dievu. Ne tik daudz jā kādiem formulējumiem, kādiem teikumiem, kādām pārliecībām, bet dzīvei, kas lielāk par to, kas tagad ir tava dzīve. Jā, savam patiesajam aicinājumam, savam dzīves uzdevumam, un šo lielo jā piedzīvo arī daudz Bībeles cilvēki, un tas ir jāpiedzīvo arī mums. Bet ziniet, kas ir svarīgi? Šis jā nekad nav uzreiz. Tas nemaz nevar un nedrīkst būt uzreiz. Un pirms šī jā ir nevis kaut kāds garas skolas, bet jā nekad nedrīkst būt pirms nē. Un es tā īsti līdz galam neticu nevienam jā, pirms kura nav bijis viens tāds kārtīgs nē. Un ja cilvēkam nav bijis viens kārtīgs nē, bet gan visu laiku tikai jā un jā, tad līdz savam īstajam jā viņš varbūt nemaz nav ticis. Jo tieši nē noved pie īstā jā, pie tās vietas, no kuras sākas mūsu kāpiens. Bet šī nē nav iespējams. Un ja kāds joprojām nav pieredzējis vien kārtīgi nē, tad varbūt tāds joprojām ir neiztaisīts un tukšs, ja varbūt kā tāds jaunpiedzimis bērns, iedams līdz saviem vecākiem, lai kur tie iet, un tur ir savs skaistums, bet ne visai dzīvē. Jo katram ir jāiet savs ceļš, un katram cilvēkam ir jānonāk vietā, kur izvaužās nē tam, kas ir bijis līdz šim, un jā kaut kam, kas vēl nemaz nav īsti zināms un pazīstams. Iesvētības ir jā ticības ceļam. Padomāsim par ticības ceļu. Jo tas, ka mēs augam lielāki, garāki, maināmies ārēji, līdz kamēr augšana apstājas, tā ir līdzība tam, kas notiek mūsu iekšpusē, mūsu dvēselē, mūsu domāšanā, mūsu uztverē, mūsu garīgajā izaugsmē. Tur attīstība nebeidzās pusauģu gadiem beidzoties. Un tāpēc ar iesvētības, ko šodien piedzīvoja daži mūsu svētdienas skolas absolventi, ir nevis viens brīdis, kur mēs nu svinām to, ka ticība nu reiz par visām reizēm ir izveidojusies un tagad tāda nemainīga paliks visu dzīvi, bet taisni otrādi. Iesvētības ir jāvārds ticības ceļam, nevis ticības stāvietai. Un tāpēc varbūt nav nepareizs šodien dzirdētais evaņģēlija lasījuma sākums, kur Jēzus saka, jūsu sirdis vai neiztrūkstas. Ticiet Dievam un ticiet man, mana tēva namā ir daudz mājokļu. Tā teikt, nebaidieties, ja kādā brīdī jūs sāksiet pamanīt, ka šodien labi uzbūvētā un šajā brīdī stiprā ticības celtne sāk šķobīties un plaisāt. Ticības ceļš ir līdzīgs nevis kādai mājai, kura reiz uzbūvēta, tad tiek uzturēta un vabota un vāpīta, kā tāda dzīve. Līdz beidzot dzīves līkvočus, izaicinājumus, šaubas, satricinājumus un pārbaudījumus, pārdzīvojus, tā māja ir kā tāda savāpīta, vai nekas vairs tur netur ne siltumu, nevis vairs ir droša, no kā tāds auto kapsētā nododams braucamrīks beigu beigās, kur izrūsējošie caurumi ir aizvāpīti ar lupatām, un tad pārziest krāsa labāk izskatās. Ne tieši tas būtu briesmīgākais, kas varētu ar ticību notikt. Ja tā pārvērstos par tādu nāves kandidātu. Tieši tāpēc, vai tā nenotiktu, ticībai. Ik pa kādam laikam ir jāpārveidojas, jāatdzimst no jauna, jāizveidojas ar jaunām sienām, logiem, griestiem, durvīm, jāuz tiem pašiem pamatiem, uz tā paša pamata, bet kā no jauna piedzimušai. Un tas parasti notiek, un tam ir arī jānotiek, droši vien tad, kad mēs jūtam, šī brīža ticība vairs mūs neapmierina. Tajā kaut kas sāk bremzēties, ieķīlēties. Jo, redziet, ticībai vienmēr jāsako Kristum. Bet Kristus vienmēr ir mums soli priekšā, jo viņš mums saka, seko, nevis stāvi. Tas ir ticības noslēpums. Ka tā nevis paliek nemainīga, kāda bijusi no iesākuma, bet tā mainās un iegūst jaunu izskatu un formu un kādreiz saturu. Tā aug līdzi mums, mūsu
uztverei, mūsu domāšanai, mūsu dvēselei. Un tāpēc mums nav jābaidās, ka šodienas ticība ir nedaudz citādākā vakardienas, un mums nav jāiztrūkstas, ja redzam, ka rītdien nāk arī ar kādām izmaiņām mūsu ticības ceļā. Jo Dievs un Kristus ir nevis ārpus visām pārmaiņām kā tāds kauns, nesatricināms, bet gan ir visu labu pārmaiņu dzinējspēks un iedvesma. Nevelti Jēzus visu laiku kaut kā liek mums rosīties. Viņš saka, nu tad sekojiet man, nāciet man līdz, pametiet to vietu, kur tik stāva dodieties ceļā, viņš grib mūs izkustināt. Jo Jēzus ir ceļš, nevis stāvvieta, augšām celšanās, nevis muzejs, kur viss tikai paliek vecāks un vecāks. Un kad Jēzus piemin, ka viņa tēva namā ir daudz mājokļu, tad iespējams viņš nedomā numuriņus viesnīcā, kur katrs pieder savai klasei un ceļotāju finanšu iespējām, sākot no šaura budžeta kambarīša ar tualetu gaitenī līdz vepnam vairāk istaba apartamentam ar skatu uz jūru, bet varbūt tās ir telpas mājokļi brīnumainā pilī, kur tu no viena pārēji uz nākamo, kur visas durvis ir vaļā, kur visai pilī cauri vijas kāds ceļš, kādas kāpnes, un neviens nav spiests palikt visu mūžu tur, kur tas savu ceļu sācis. Un vēlreiz, iesvētības ir jāvārds ne tik daudz tam, kas ir, bet tam, kas vēl tikai būs. Tas ir jāvārds ceļam, kurā mūs aicina iet Jēzus. Vai arī bieži, tāpat kā māceklis Toms, mēs nezinām, kur Jēzus iet, nepazīstam vēl šo ceļu. Iesvētības ir vairāk jāvārds tam, ko mēs vēl nepazīstam, nekā tam, ko pazīstam. Iesvētības ir jāvārds ticībai, kas ved mūs garīgi nobrieduša un pieauguša cilvēku dzīvē. Šodien mēs svinām svētdienas skolas mācību gadu noslēgumu. Mēs vēl svinēsim, vēl priekšā šis tas ir šodien domāts. Un svētdienas skola ir ļoti svarīgs posms ticības ceļā, kā viens no tādiem būtiskiem pakāpieniem, kuram nevar pārvekt pāri. Starp citu, viens no pirmajiem, kurš par ticību runāja kā par pakāpēm un pakāpieniem, bija tāds teologs James Fowlers. Un viņš raksta, ka skolas vecuma bērniem raksturīga ir ar vārdiem un likumiem saistīta ticība. Šajā pakāpē cilvēks vēl nedomā par nozīmēm un izpratnēm, bet viņam ticība ir kā tāds mācību priekšmets ar savām teorēmām, likumiem, stāstiem un noteikumiem, un viss tiek tā arī pieņemts un kā ir un burtiski saprasts. Un es domāju, ka mums pat tiešām visiem ir jāiziet viena ticības skola, kur mēs iemācamies visus mācību gabalus, visus bībeles stāstus, visus baušus un noteikumus arī no galvas, arī tā pa īstam. Un mums ir jāizvas no sākuma līdz beigām šī biezā grāmata un jāraksta par to neskaitām sacerējumu. Mums ir jātiek izsauktiem pie tāfels un jāmācās tas viss atstāstīt un citiem par to pastāstīt. Mums ir vajadzīgi, pietiekam draudzīgi, bet arī stingri skolotāji, kas mums ļauj šķērsot klasi pēc klases uz priekšu. Mūsu ticības ceļam ir vajadzīgs skolas laiks, tāpat kā mēs neviens neesam bez skolas nekur tālu tikuši. Mums šī skola ir jāsāk, bet arī jābeidz. Un atcerieties, kā bija skolā. Kad mēs to bijām pabeiguši, vai kaut kur skolas beigu daļā, mēs sākām jautāt, bet ko tas viss nozīmē, ko mēs te mācāmies? Ko mēs esam mācījušies? Kā tas saistās ar mūsu domām, ar mūsu jūtām, pieredzēm, sapņiem, nodomiem? Skolas beigās mums parādās savi viedokļi, savi uzskati, mēs kļūstam mēs paši. No mums kaut kas sāk veidoties, nu beidzot tas ir pavisam redzams, ko tas tēlnieks no šī akmens ir veidojis. Mēs sākam sev apzināties kā pieaugušas personības, nu arī mūsu ticība pieauga. Mēs kļūstam pieauguši, lai varētu kļūt par atpestītiem, mīlēt spējīgiem cilvēkiem. Iesvētības arī ir brīdis, kur mēs apzināmies savas attiecības ar Dievu. Un tāpēc varbūt ir svarīgi, ka iesvētības mums notiek vecumā, kad mums attiecības sāk kļūt svarīgas. Dzīves sākumā mēs uzticamies dzīvei un savai ģimenei, skolas gados mēs saprotam, kas ir labs un kas ļauns, un nonākot tādā jauniešu vecumā mēs sākam piedzīvot augas pēc cita veida attiecībām.
Ne tikai tādas, kā esam piedzīvojuši ģimenē vai ar saviem draugiem uz ielas. Mēs sākam augt. Tur kaut kur parādās šīs augs pēc īstām attiecībām, pēc attiecībām jaunā pakāpē. Un tas attiecas arī uz Dievu. Jo tikai šādās attiecībās mēs kļūstam iekšēji pilngadīgi. Kļūstam pilngadīgi attiecībās ar Dievu, pilngadīgi ticībā. Iesvētības ir ticības, pilngadības svētki. Bet pilngadība ir nevis, ka nu tagad viss ir beidzies, bet kā reiz viss tikai vēl sāks. Un nu šīs nots arī nosvēdas šodien svētdienas skolas gads un notiek bērnu iesvētības. Viņi paši uzņemas atbildību par savu garīgo ceļu. Vismaz šajā ziņā viņi paši uzņemās šo atbildību. Tā ir viņu lieta. Nevairs vecāki, nevairs skolotāji, nevairs kādi audzinātāji, bet viņi paši kļūst atbildīgi par savu garīgo ceļu, par visiem tā izaicinājumiem, krīzēm un grūtībām. Priekš viņiem un arī priekš daudziem mums, varbūt priekš visiem. Jo projām viens nepazīstams ceļš, bet kuru ejot vienmēr labi atcerēties, jo ka mēs tomēr viņu pazīstam. Mēs zinām, kurp viņš iet. Mēs zinām, kur iet tas, kurš pats saka, es esmu ceļš. Viņš iet un reizē kāpj, un mēs kāpjam viņam līdzi. Āmen.